Rīgas aerodromā jauna lidosta. Tās veidošanā piedalījušies mūsu republikas labākie celtnieki un lietišķās mākslas meistari. Visapkārt paveras acīm tīkams skats. Te viss kalpo pasažieru ērtībām un patīkamai atpūtai. No jaunās lidostas ikdienas ved neskaitami gaisa ceļi uz mūsu dzimtenes galvaspilsētu Maskavu, uz Ļeņingradu, Kijevu, Tallinu, Minsku, Ļvovu, Odesu un citām pilsētām. Ja Rīgas gaisa ostā ierodas pasažieri ar bērniem, mazos gaida mājīga atpūtas istaba. Visu iekārtu tai pagatavojuši zēni, kurus nu pat redzējām. Tāpat kā pasažieriem pienāk laiks doties ceļā, arī mums laiks beigt savu īso kino aprakstu. Vēl tikai viens jautājums. Kāda būs mūsu mēbeļu rūpniecības rītdiena? Rīgas lidostā piestāja lidmašīna no Kopenhāgenas. Šoreiz ziemos pie mums ieradušās viešņas no Anglijas sieviešu nacionālās asamblējas. Delegācijā 10 dažādu profesiju pārstāvis – žurnalistes, medicīnas darbinieces, arotbiedrību aktīvistes. Tāpat kā citiem ārzemniekiem, viņām vispirms interesē, kā dzīvo mūsu republikas darba ļaudis. Pēcpusdienas stundās Rīgas lidostā sarodas vairāk ļaužu nekā parasts. Deset šeit sākusi kursēt ērta satiksmes lidmašīna, kuras maršruta nosaukums visai interesants – ekskursija virs Rīgas. 10 minūšu ilgajā braucienā pasažieri var apskatīt mūsu republikas galvaspilsētu no putna lidojuma. Jaunu papildinājumu lidmašīnas JAK 12 pēdējā laikā saņēmusi republikas lauksaimniecības aviācijas nodaļa. Tā speciāli iekārtotas minerālu mēslu izsēšanai un vienā reisā var apstrādāt lielu platību. Viena no jaunajām lidmašīnām nodota pilota Zigmunda Mundeciema rīcībā. Viņa kurs – augstas ražas kolhozu laukos.